Ja tu to kartupeli uzcepsi mājās Mhm. un pārdosi tirdziņā augstu, tev nevajag kā saprātu. Mhm. Bet ja tu to kartupeli turpat uz vietas cepsi, tas jau ir ēdiens, un tev vajag kā saprātu. Es kā grāmatvedis nevaru pieņemt par to pašu dzīvokļu īri. Kāpēc man ir jāmaksā 10% par komunālajiem maksājumiem? Mm. Nu, kāpēc? Vai tas pats, ja nekustamo īpašumu nodokli tev piemēro, tu pēc tam viņu piestādi tālāk, piemēram, apakšnomniekam, kurš ir juridiska persona, un, piemēram, tu esi PVN maksātājs, tev uz nekustamo īpašumu nodokli ir jāuzliek 21%. Kāpēc? Mm. Man taču viņš atnāca bez. Tāpēc loģika brīžiem nestrādā. Mhm. Šobrīd vislielāko loģiku, ko mēs salauzām ar vienu manu klientu, tas bija vienkārši amazing, kā saka. Viņš pārdod kartupelīti. Jā. Tas, kas ir uz kociņa. Nu, tas Tas uzvītais, jā. uzvītais, kas ir uz Jā, tas kociņa. kartupelītis. Okay, jā. Tas man mazliet pat Jā, un cita viņš ir lieta. uzvīts uz kociņa. Viņš ražo pats savu produkciju. Okay. Mēs ļoti labi zinām Minas kabineta noteikumus, ka viņam nevajag kas saprāt Mhm. tirdziņos. Bet arī kartupeli, viņš taču viņu paņem, sagriež pa lielam, viņš pats viņu ražo. Mhm. Un tagad var iedomāties, ja tu to kartupeli uzcepsi mājās Mhm. un pārdosi tirdziņā augstu, tev nevajag kā saprāt. Mhm. Bet ja tu to kartupeli turpat uz vietas cepsi, tas jau ir ēdiens, un tev vajag kas saprāt. Kas tas Un arī mājās tad, ja tu skaitās? mājās sataisīsi viņu un atvedīsi jau gatavu, un klients palūgs tev uzsildīt, automāts tas kļūs par ēdienu. Ot, kur ir loģika?